Tikmēr cīņa par pedagogu atalgojuma palielināšanu un darba slodzes sabalansēšanu turpinās. Arotbiedrībā norāda, ka piedāvājumi ir, bet ir nepilnīgi un tajos nav iekļauti iepriekš dotie solījumi. Partija apvienība apvienotais saraksts sola uzņemties virzīt koalīcijā pedagogu prasību izpildi, taču rezultātu nesola. Plašāk Dāvids Freidenfelds. Pedagogu arotbiedrība kārtējo dienu pavadīja likumdevēja gaiteņos stāstot un atgādinot savas prasības. Palielināt pedagogu algas, apstiprinot algu palielināšanas grafiku un beidzot sabalansēt darba stundas. Dienas pirmajā pusē to, ko pērn septembrī koalīcija apsolīja, arotbiedrība izrunāja ar apvienotā saraksta deputātiem. Pēc stundas garās sarunas partija apvienība paziņoja, ka uzņems palīdzēt pedagogiem sasniegt prasību izpildi, bet neapsola, ka tas izdosies. Aicināsim kā minimums šo grafiku apstiprināt. Mēs atbalstīsim. Gala lēmums būs ministra prezidentam. Ar to finansējumu, kas ir piešķirts, šīs prasības nevar izpildīt. Ministru prezidents zināja arī atbalstot, akceptējot streika prasības pagājušā gadā. Piektdienas vakarā Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības pastkastē nonāca jauns piedāvājums, ko parakstījusi gan izglītības un zinātnes ministrija, gan finanšu ministrija. Arotbiedrībā šo piedāvājumu augstu nevērtē. Administrācijai algas pieaugums nav paredzēts, atbilsti personālam nav paredzēts, respektīvi logopēdam, psihologam, sociālam pedagogam, speciālam pedagogam. Ja? Nu, tad kas tas ir pa grafiku? Nebija tāda vienošanās, ka daļai iesaldē algas un daļai izvirza noteikumus. Līdz streika sākumam palikusi precīzi nedēļa. Arotbiedrībā atgādina, ka piekāpsies tikai, ja tiks izpildītas visas prasības un tās tiks apstiprināts ministra kabineta noteikumos. Pedagogi gaidīs līdz pēdējiem un streiku atcels arī, ja lēmumu pieņems svētdienas naktī. Politiska vienošanās var novērst streiku, pieņemot attiecīgus grozījumus. Bet protesta gājiens gan ir neizbēgams. Gājiens būs jebkurā gadījumā. Gājiens būs par atbildības prasīšanu, jo netiek pildīti spēkā esoši 10 tiesību akti, un gājiens būs par cieņpilnas attieksmes prasīšanu, jo nav pieļaujams, ka viss ir pēdējā brīdī. Nepilnu stundu pirms šī ziņa izlaiduma sākuma noslēdzās ministru kabineta sadarbības sanāksme. Tajā lemts, ka virzīs izglītības ministrijas un finanšu ministrijas sagatavoto plānu, kuru kritizēja arotbiedrība. Tas nozīmē, ka visticamāk visas pedagogu prasības netiks izpildītas. Tomēr līdz likuma pieņemšanai izglītības ministrija turpināšot sarunas ar arotbiedrību un iespējams plāns tiks papildināts. Tieši šobrīd notiek neformāla saruna starp arotbiedrību un ministriju. Kā šodienas koalīcijas paziņojumu vērtē pedagogu arotbiedrība? Vēstīsim panorāmā. Dāvids Frenefelds, Aigars Kovaļevskis, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.